Re, viss ēters ir te! Pasažieru pārvadātāji brīdina par pakalpojumu pārtraukšanu reģionos nepietiekamā finansējuma dēļ un lūdz piešķirt 14 miljonus eiro. Pilsētās sarežģījumus rada prasība no nākamās nedēļas sabiedriskajā transportā maksas atvieglojumus, piemērot tikai vakcinētajiem pasažieriem. Daugavpils satiksme jau paziņojusi, trūks darbinieku un iekārtu, lai pārbaudītu sertifikātus. Daugavpils satiksme jau paziņojusi. Pirmkārt, autovadītāju trūkuma dēļ jāceļ vairāki reisi. Līdzīga situācija piedzīvota jau pagājušo gadu. Mēģinājām atrisināt situāciju tagad staži 500 šoferus. Ja. Mēs palīdzinājām štata sarakstu vispirms, ja. Bet tas negarantēja, ka cilvēki un šoferi neslīmi. Otrkārt, trūks ne tikai vadītāju, bet arī konduktoru, kā arī tehnikas, lai pilsētas autobusos un tramvajos atbilstoši ministru kabineta uzdotajiem noskanētu vakcinācijas sertifikātus. Nav šīs sertifikātu nolasīšanas ierīces. Tāpat arī veicām aprēķinus un konstatējām, kad veicot šādu pārbaudi, iekāpšana sabiedriskajā transportā aizņems 6 minūtes, kas ir diezgan ilgs laiks. Tāpēc Daugavpils domā, trešdien varētu tikt skatīts priekšlikums vai neatcelt maksas atvieglojumus vispār. Arī citās pilsētās vēl valda neskaidrība. Mēs gaidām pašvaldību plānu un atkarībā no tā mēs viņu pildīsim. Bet šobrīd tīri tehniski ir sarežģīti šos noteikumus izpildīt. Mēs ļoti ceram uz tehnisko risinājumu izstrādi ar NVD, savienot to ar Rēzekniešu karti. Tad sertifikāts tiks iekļauts tajā kartiņā no NVD dabūtās. Daugavpilī tur ir konduktori. Ja? Citās pilsētās ir šīs pīkstinājumās kartiņas, un nav starpība, vai tev ir konduktoriem vai pīkstinājuma kartiņām, vienā vai otrā gadījumā viņi nevar izpildīt. Tur ir tā problēma, ka tu nedrīkst šos datus nodot šim pakalpojumu sniedzējiem ar likumu, tev ir aizliegt šādus datus nodot. Pilsētu pašvaldību pārstāvi trešdien iecerējuši šo pārunāt satiksmes ministrijā. Sižeta veidošanas laikā arī krīzes vadības padomē vēl nebija skatīts veselības ministra Daniela Pauļuta priekšlikums stingrākam ierobežojumam braukšanas maksas atlaižu piemērošanai. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, RTV.